Augsti godātais Saeimas priekšsēdētāja kungs, cienījamie godātie kolēģi, ārlietu komisija 30. maija sēdē izskatīja un sagatavoja izskatīšanai Saeimā Saeimas paziņojumu projektu par atbalstu Ukrainai NATO Viļņas samitā. Strauji tuvojoties NATO Viļņas samitam, arvien plašāk izskan jautājums saistībā ar Ukrainas perspektīvo dalību aliansē. Atgādināšu, ka pirms 15 gadiem, kad NATO līderi pievērsās šim pašam jautājumam Bukarestē, taču tolaik neizdevās panākt pārliecinošu vienošanos un nodrošināt Ukrainas ceļu uz NATO. Mēs visi šodien redzam, vismaz daļēji, šīs neizdošanās sekas. Toreiz tika panākts kompromiss. NATO skaidri pateica, ka Gruzijai un Ukrainai jākļūst par dalībniecēm, bet ar piebildi, ka tas nenotiks vēl kādu laiku. Tagad, kad Ukraina atkal sākusi intensīvu darbu, lai pievienotos NATO, ir skaidrs, ka jautājums par tās dalību aliansē ieņems centrālu vietu Viļņas samita dienas kārtībā. Kopš 2014. gada situācija ir būtiski mainījusies. Krievijas pilna mēroga iebrukums Ukrainā pērn ir skaidri parādījies, ka bailes no Kremļa izprovocēšanas ir absurds, un arī Ukrainas iedzīvotāju vidū ir pārliecinošs vairākums, kas atbalsta Ukrainas dalību NATO. Kopš 2014. gada Ukrainas tauta gan Kijivas ielās Maidana laikā, gan ar saviem balsojumiem vēlēšanās, gan ar savu drošsirdību un nesalaužamību kaujas laukā ir pierādījuši, ka tā savu nākotni redz vienotībā ar rietumiem, nevis zem Krievijas zābaka. Dalība NATO ir Ukrainas eiroatlantiskās nākotnes galvenā sastāvdaļa. Vienlaikus ir skaidrs, ka Ukrainas uzvara pār Krieviju tās uzsāktajā agresijas karā un Ukrainas sekojošā iestāšanās NATO ir vienīgais veids, kā nodrošināt uz noteikumiem balstītu pasaules kārtību, ilgstošu mieru un Eiropas demokrātisko valstu drošību. No Viļņas samita vēlam būt 3 skaidri un nepārprotami vēstījumi. Pirmais – Ukraina pārskatāmā nākotnē pievienosies NATO. Otrais – tiks panākt savstarpēji vienošanās par ceļu uz šo dalību NATO. Un trešais – Krievijai nav un nebūs nekādas teikšanas šajā jautājumā. Turklāt jāatceras arī tas, ko Ukraina ar savu pieredzi jau var sniegt NATO aliansei. Pieredze un inovācijas militārajā vadībā un kontrolē, pieredze mūsdienu kara darbībā un hibrīda draudu apkarošanā un informācijas karā. Ņemot vērā neizmērojamos iegūmus, ko Kijeva sniedz aliansei, apvienojumā ar atjaunoto misijas apziņu un spēju, ko NATO parādīs kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā, NATO vairs nedraud, kā Francijas prezidents Makrons savulaik izteicās, smadzeņu nāvi. Ukraina, tāpat kā Latvija, Baltijas valstis, Polija un daudz citas zina, cik svarīgi ir nosargāt savu drošību, lai uzplauktu ārpus agresoru valsts kaimiņa ēnas. NATO samitā Viļņā būtu laiks leģitimizēt Ukrainas vietu Eiropā kā nāciju vienlīdzīgo vidū, vienu, kas cienīgi ieņemt vietu pie prestižākās drošības un aizsardzības alianses galda, balstoties uz tās daudziem nopelniem kā visas Eiropas drošības aizstāvim. Balstoties uz šo argumentāciju, ārlietu komisija, kā jau minēju, ir sagatavojusi Saeimas paziņojumu projektu, un mans pienākums arī šo paziņojumu projektu ir nolasīt. Latvijas Republikas Saeimas paziņojums par atbalstu Ukrainai NATO Viļņas samitā. Latvijas Republikas Saeima, uzsverot savu kategorisko nosodījumu Krievijas neprovocētajai militārajai agresijai un plaša mēroga iebrukumam Ukrainā, kas īstenots ar Baltkrievijas atbalstu un iesaisti. Norādot, ka Ukrainai ir tiesības uz pašaizsardzību saskaņā ar ANO statūtiem, un tāpat kā jebkurai valstī ir tiesības izvēlēties, kādās starptautiskās organizācijās, pārnacionālos veidojumos vai militārās aliansēs tā piedalīsies. Uzsverot Ukrainas ievērojamo ieguldījumu Eiroatlantiskās zonas drošībā. Ukraina pašlaik cīnās ne tikai par savu, bet arī par vispārējo drošību un tās dalību NATO stiprināt aliansi, jo īpaši visas NATO austrumu flanga turpmākās aizsardzības un atturēšanas spējas. Atsaucoties uz Latvijas nelaukāmo atbalstu Ukrainas neatkarībai, suverenitātei un teritoriālajai nedalāmībai, tā starptautiski atzītajās 1991. gada robežās savu nemainīgo lēmumu neatzīt agresijas rezultātā pretlikumīgi anektētās Ukrainas teritorijas, tostarp Krimas pussalu, un uzsverot savu nemainīgo, stingro atbalstu Ukrainas dziļākai integrācijai Eiroatlantiskajā telpā.
Paužot nosodījumu par noziegumiem, ko Krievijas bruņotie spēki pastrādājuši Ukrainā pret tās civiliedzīvotājiem un civilo infrastruktūru, nosodot Krievijas piekopto kodola šantāžas politiku un plānus izvietot kodolieročus savas sabiedrotās Baltkrievijas teritorijā. Paužot nopietnas bažas par lielo upuru skaitu, īpaši civiliedzīvotāju, tostarp sieviešu un bērnu vidū, kā arī par valsts iekšēnē pārvietoto personu un bēgļu skaitu, okupantu īstenotajām Ukrainas civiliedzīvotāju deportācijām un noziegumiem pret bērniem. Uzsverot, ka Ukrainas uzvara pār Krievijas agresiju ir vienīgais ceļš uz ilgspējīgu mieru un drošības nostabilizēšanos ne tikai Ukrainā, bet visā Eiropā. Apliecinot NATO atvērto durvju politikas vēsturisko un būtisko ieguldījumu Eiroatlantiskās telpas drošībā un stabilitātē. Uzsverot, ka NATO durvis ir atvērts visām Eiropas demokrātiskajām valstīm, kuras vēlas un spēj uzņemties visu dalības pienākumus un saistības, un ka Krievijai nav veto tiesību NATO paplašināšanās vai jebkādos citos jautājumos. Ņemot vērā nepieciešamību īstenot Madridē NATO augstākās līmeņa sanāksmēs pieņemtos lēmumus un nostiprināt mūsu gatavību reaģēt uz jaunajiem apdraudējumiem un izaicinājumiem Eiropā un NATO ietvarā. Apliecinot Latvijas apņemšanos atbalstīt Ukrainu tās centienos ieviest NATO standārtus, lai izpildītu Bukarestes samita mandātu un panāktu drīzāk Ukrainas iekļaušanu Ziemeļatlantijas aliansē. Ņemot vērā Ukrainas veiksmīgo pretošanos Krievijas agresijai un Ukrainas iedzīvotāju nesalaužamo apņēmību cīnīties par savu brīvību tik ilgi, līdz beidzot agresors tiks izraidīts no Ukrainas teritorijas. Ņemot vērā Ukrainas valdības 2022. gadā iesniegto pieteikumu par iestāšanos NATO, aicina stiprināt Krievijai un Baltkrievijai noteiktās sankcijas, lai liektu agresoru valstīm kara turpināšanai nepieciešamos finanšu un tehnoloģiju resursus, atbalsta Ukrainas iniciatīvas ANO ģenerālajā asamblējā un citās ANO struktūrās un uzsver, ka ANO līmenī jau ir paveikts milzīgs darbs pretstāvē Krievijas agresijai un tās seku novēršanai. Uzsver, ka Latvijas Republika gan valdības līmenī, gan pašvaldību pilsoniskās sabiedrības un NVO iniciatīvu ietvaros turpina sniegt vispusīgu atbalstu Ukrainai, lai stiprinātu tās noturību pret Krievijas agresiju un atkārtoti apstiprina savu apņēmšanos atbalstīt Ukrainu tās atjaunošanā, īpaši Čerņihivas apgabalā. Stingri apņēmas atbalstīt starptautiskos centienus nodrošināt atbildības neizbēgamību un saukt pie atbildības tos, kuri ir atbildīgi par kara noziegumiem un citiem vismagākajiem starptautiskiem noziegumiem, kas izdarīti saistībā ar Krievijas agresijas karu pret Ukrainu. Un atbalsta ad hoc starptautiskā tribunāla izveidi agresijas noziegumu iztiesāšanai. Atzinīgi vērtē vēsturisko Eiropadomes 2022. gada jūnijā lēmumu piešķirt Ukrainai Eiropas Savienības kandidātu valsts statusu un turpināt atbalstīt Ukrainu ceļā uz iestāšanos Eiropas Savienībā. Iestājas par spēcīgu un efektīvu Eiropas Savienības un NATO sabiedroto palīdzību Ukrainai, sniedzot militāro, tehnisko, aizsardzības un humāno atbalstu Ukrainai tik ilgi, cik tas nepieciešams, lai nodrošinātu Ukrainas valsts spēju efektīvi aizstāvēt savu teritoriju uz sauszemes, jūrā un gaisā. Uzsver, ka Ukraina ir neatgriezeniski uzņēmusi kursu uz Eiroatlantisko integrāciju un atbalsta Ukrainas pilntiesīgu iekļaušanos Ziemeļatlantijas aliansē, tiklīdz apstākļi to ļaus. Uzskata par vitāli nepieciešamu izmantot NATO Viļņas samita sniegtās iespējas, lai kopīgi apzinātos turpmāko lēmumu un progresu steidzamību un ar praktiskiem pasākumiem paplašināt NATO atbalstu Ukrainai, kā arī stiprināt NATO un Ukrainas politisko partnerību. Aicina NATO pieņemt lēmumu par Ukrainas uzaicināšanu aliansē. Aicina formulēt konkrētus uzdevumus, ko nepieciešams veikt ātrai Ukrainas integrācijai NATO. Paziņojuma beigas. Kolēģi ārlietu komisijas vārdā lūdzu Saeimu atbalstīt sagatavoto Saeimas paziņojumu projektu. Paldies!